knock him off of you, Thura? Funziona. Biļešu kontrole. Lūdzu, sagatavojiet brauciena biļetes. Nākamā pietura – Bērzu iela. Thank you.
Bērzu iela. Nākamā pietura – Zaļā iela. Nākamā pietura – autobusu parks. Autobusu parks. Nākamā pietura – Luganes pamatskola. Luganes pamatskola. Nākamā pietura – Luganes stacija, Galapunkts. Luganes stacija, Galapunkts.